Tas bija ļoti labs raksts NRA portālā, kur tieši par onkoloģiju, par šo visu stāstu. Ieskicēja ātri šo kāzus, kur, proti, publis pasaka, ir liels finansējums, bet īstenībā, kā es teicu, tas caurums, tas pārāvums. Nu, tur ir stāsts par to, ka ar onkoloģijas finansējumu mums gadu no gada ir ārkārtīgi liels problēmas. Piemēram, pagājušajā gadā onkoloģijai papildus, lai gan mēs visi ļoti labi zinām, visi lasam arī ziņas, lasam ziedot LV, paši ziedojam pacientiem, ja, kur nesiņem ārstēšanu. Nav pietiekama finansējuma ne zālēm, ne arī konsultācijām un citiem pakalpojumiem. Un tad uzraksta Veselības ministrija sagatavo plānu kopā ar ekspertiem. Eksperti vēlta laiku, sagatavo šo te plānu, paredz konkrētus pasākumus, cik tam būtu nepieciešams finansējums. Un uz visiem miljardiem kopumā, ja mēs skatāmies tagad Covid pandēmijas miljardiem, tas, kas vajadzīgs šim te plānam, nav astronomisks, ko kādas tādas Latvijas budžetam nepaceļamas naudas. Un kad nonāk budžets valdībā, un šis plāns valdība, protams, to plāns ar citu arī apstiprina, naudu nepiešķir. Un tad man ir jautājums, jā, ko tu redzījums sākumā uzdevi IKP, un ka mēs cilvēku dzīvību vērtējam augstāk, nu, šis ir pierādījums, ka tas tādiem žāli nenotiek. Tur piešķēja vienu trešdaļu, 64 miljoni bija, tā kā tāds, mēs dosim 64. Tas bija prasīts zālēm tieši 64. Bet iedeva 20. Jā, un es arī intervēju Veselības ministrijā atbildīgo ierēdni par finansēm, viņš saka, nu, bet tā arī būs. Tad, kad mēs redzēsim, cik iedos, mēs vienkārši atmetīsim. Un tad ir jāatmet, kurām tad diagnozēm mēs papildus varam iedot un iekļaut sarakstā zāles, kuras pienāksies cilvēkiem dzīvībai nepieciešamā zāles un kuriem nē. Neapskaužam arī Veselības ministrijas situāciju.